Re, viss ēters ir te! Bet par kādu jubilāru šīs nedēļas runājot, mans draugs, nenopietns cilvēks, aktieris Jānis Pakštello, šonedēļ aizvada savas 70. Jubilejas zīmē. Dzimšanas diena viņam rīta 28. martā. Jānis ir gandarīts, ka viņa radošais mūžs piepildīts ar gandrīz 100 lomām, gan teātrī, gan kino. Režisori viņā ieraudzīja tik vērtīgo dabiskumu un sirsnību. Aktiera paša topā ir trīs darbi. Jāzeps iestudējumā, Jāzeps un viņa brāļa Dailes teātrī, Arvīds filmā Mans draugs nenopietns cilvēks un viņa izpildījumā folklorizējusies Raimonda Paula dziesma Cieliņa. Ar Jāni Pakštellā tikās mūsu kolēģi Ilze Stranga. Šitā, tad es piesēžos, hopā, ko vēl es daru, un apmēram stundu es staigāju. Kā mātes sejā visā raugos, kā māte mani raugās. Vecākā māsa man teica, tāds ar māti bija sadusmojušies, tad salabu un aizgāju uz it kā ravēt kartupeļus. Un tad viņa teica, laikam kartupeļu vagāti. Es atrast, jo es 26, nu tā akurāt 9 mēnesi. Ja 51. Gadā piedzim Pakštello. Un pēc šitiem te mēģinājumiem es gāju skriet. Es visu to sūdzu, kur tev mēģinājumā ir, kur tev jāaudzē, tādas emocijas, kur tev nav, es izskrēju ārā. Kas tev rada to prieka brīdi tagad? Viss! Es esmu klusumā, es daru, ko gribu. Man nevienam nav jāklaus. Tev taču pašam mājās divi jaunieši. Un iedomājies, ka tev ir jādzīvo tagad arī viņu dzīve, un viens ir gudrāks par otru. Kā tu sadzīvo ar to? Nē, es viņiem netraucēju, jo es domāju, ka viņi mācās labāk par mani. Tas ir noteikti, jo es jau nemācījos. Es mācījos līdz 4. Klasē, pēc tam es tik cik, lai izdzīvotu un noliktu eksāmenus vidusskolā. Bet tad, kad es iekļuvu augstskolā, tad es sapratu, ka ir jāmācās. Var visu mūžu augt un tiekties. Nu, viņš ir labākajā jauniešu korī Eiropā, ja ne pasaulē. Tavs vecākais dēls Jānis, jā? Jā, viņš dzied tajā korī kamerā. Viņš būs programmētājs. Dators viņš mācās, ļoti labi. Viņš gribēja iet kaut kur citu, bet tas ir mans pirks. Viņam teica, nē, iemācīsies kaut ko, un tur jau ģitāru labāk iemācīsies, ka tu gribēsi, un ja tu gribēsi diriģēt. Jo šai profesijai ir vajadzīga tik liela, visiem vajadzīga providence. Bet manai profesijai ir vajadzīga providence un tādai, kā man māksliniekam. Un man jau ir laimējies, es brīnos par sevi. Miegā māte šūpos savu mazo eņģēlī. Ko jūs ģimenei Dāvis iemācējis? Tagad Dāvis ir bišķiņ lielāks, bet kā viņš bija mazs vēl pirms kādiem 3 gadiem, tagad viņam būs 20. Viņš katru vakaru un nāca manā guļamistabā un teica, tēti, lai tev saldu sapnīši, lai tev viss ir labi līdz rītam un es tevi dikti mīlu. Katru vakaru. Bet tad, kad tu skaties, ka ir cilvēkiem vēl trakāk, mums jau Dāvids pats paēda un apģērbs un paskatās televizoru un ar draugiem kopā. Un tad pa televizoru paldies Dievam, ka rāda tos cilvēkus. Jo tas mazliet ir tā, ka mums ir draugi labi, kas saprot tās lietas. Bet, kad tu satiecies, tad citi ir tā kā, tā apmēram, vaimanā. Es domāju, ka vaimanā tu vajadzētu Elīnai varbūt, bet viņi nevaimanā, jo tā mums ir. Un neviens nezin no kā, neviens nezin no kā. Šovakar, es saku Anelei, ķersim mākoņus, tikai jāiztais tādas labas lamatas. Tu vakarā nāc ātrāk mājās. Bet nav jau kur likt, nosmējis Anneli. Tas nevar būt, ka mākoņus nav kur likt. Ir kāds 10 izrādes, kur tu esi saskaņā ar režisoru un pats ar sevi un ar materiālu. Nu, tas jau ir tas augstākais moments un visas tās lietas, kuras tev jāpārdzīvo pirms tam. Un arī ir jau neveiksmes un pašvainas dēļ un materiāla dēļ. Un tās tu pārdzīvo, bet tas viss sasumējas kopā, un tad rodas tas brīnums, ka tu dari to lielo darbu, kuru tev Dievs piespēlē. Labas, dikti labas, dikti labas. Ak, nevar atmaksāt par labu arī. Pie laika mīlējiet, lai nav par vēru.
Vai tavs teātra krustēvs gadījumā nebija Evalds Valters? Jā, jā. Viss stāvēja rindā pie Pāvu, pie Harija Liepiņa. Bet man jau bija, es biju nospēlējis nenopietno cilvēku, man jau bija riktīgs cilvēks ar humoru izjūtu. Un kas ar īpaši tur, nu, tā neslēpa savas izjūtas pret to iekārtu. Viņš aizbraucām uz salsiem ar nenopietnā cilvēku pirmsrāde. Un viņš saka, ka tā marazmātiķa tā valdība Maskavā ir jāņem nost. Es nevaru, tas bija vienkārši brīnums. Nu, viņš jau kādas dzīves gudrības arī? Nu, piemēram, nepārtraukt. Piemēram, režisors kliedz. Viņš saka, Jonka, tu ņem galvā, visu laid pār galvu un tikai 17% ņem sevi iekšā. Jā, nu vai tu kāds tagad jauns dzejoļu grāmatas arī pārcelā? Es biju tik pieķēries Klāvam Helsbergam, bet viņam tomēr tā dzeja ir pasmaga. Man vairs pie 70 gados nesēž vairs. Man patiešām pietiek ar Skujnieku, ar Peteru, ar Ziedoni, ar Vācieti. Drīz vien tā dzimšanas diena, tas ir īsti pirms starptautiskās teātra dienas. Ēdienas kartēs izdomājas, jā? Jā, man būs zosi. Es Elinai teicu, ka es gribu zosi. Un, jā, un Elinas māmiņa pasauksim. Dīvejādis mans mūžiņus ar to vienu dvēselīti. Daudz baltu dieniņu. Ilze Strenga, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija. Dvēselī.